Lai piedzimtu bērniņš, jā, svarīgi, lai būtu gan sieviete vesela, gan vīrietis vesels. Jā, mēs runājam par veselīgu uzturu vispār, par olbaltumvielām, par ogļhidrātiem, par veselīgiem taukiem, bet ir arī daži papildus vielas, kā selēns, kā beta-karotīns, kā antioksidanti, jā, kuri reizēm mēs veicam testus, lai noteikti, vai viņi tur vajadzīgi papildu uzturā, bet parasti tādos vīriešu kompleksos viņi jau ir iekļauti un patiesībā viņi ļoti pozitīvi ietekmē vīriešu reproduktīvo veselību. Profertil ir uzturbagātinātājs, kas satur L-karitīnu, L-arginīnu, E-vitamīnu, cinku, polīskābi un citas sastāvdaļas, kas labvēlīgi ietekmē spermas kvalitāti un vīriešu reproduktīvās spējas. Taču atcerēsimies, ka jebkuras problēmas diagnosticēšanā un ārstēšanā īpaši svarīga ir ārsta